ne čempionšipi īsti. Tāpēc īsts Britu futbols tagad LNK sporta parkā no Larnas komandas. Taču mēs gribam redzēt RFS futbolu. Viktoru Morozu, Vladimira Spirs 4-1. Tā izskatās ļoti uz aizsardzību tendēta skēma pašlaik, bet Ismails Diomandē tagad uz rukumā. Pirmais piegains soda laukumā Diomandē gar vārtiem iespēlē, bet neviens nenoslēdz tur vārta priekšā. Un pats Diomandē šobrīd ir kā centra uzbrucējs, kāds mēs uzbrucējs RFS komandai. Bet tomēr vajadzēja vēl kādam nākt viņam palīgā. Ātrā pārēja tagad var izdoties viesiem. Un šeit pa kreiso mālu arī skrienā Konors Makendijs. Sitiens viņa izpildījumā un Fabrīs Ondoā. Atkal skaists lēcies no viņa. Pirmais viņam pieaugušo līmenī Eirokaut. Kurš izdara sitienu ar galvu pāri vārtiem? Luba pie Ondoā. Libonis, 24 gadus vecējs uzbrucējs, izpildīja sitienu. Redzam, vēlreiz krīt Mareša. Bet šeit savukārt jau var kādī pirmo reizi Lārens komanda presingo un sagaida mūsu laukuma pusē. RFS eleganti ar skaistām darbībām iziet cauri, diezgan pat viegli, es teiktu. Un Marhijos Čiguram vīzija un redz spēles laukuma pārredzamība fantastiska. Mareš šķiet, ka par spēcīgu un tomēr Jānis Iekauniek vārt priekšā. Vēl viens sevs Fergusonā. Mārtiņš Čigurs var atzīmēties ar būtiem vārtiem. Momenti jau sakrāties un jāturpina. Es domāju, ka apdzinājās mūsu viesi ar šo presingu un saprata, ka RFS meistarības līmenis ir pārāk augsts. Bet viņi... šādu uzbrucēju noteikti Viktors Moras radīs un teiks, ka viss bija perfekti šajā brīdī. Arī tas. Vārtars glāba savu komandu, bet gan tā, kā izgāja no presinga RFS, 11 gadiem bijis arī Londons Arsenal komandā. Jā, tā kā tu minēji, arī šis ir zaudējums, bet vairāk pat ir zaudējums. Millers, tas ir būtiskāk, bet tagad atkal RFS bīstami tuvu soda lokumu tāls ir tiens nedaudz virsvārtu pārlikņa. Izpilda raidījumu Stefans Panič. Panič arī ir skrienta pakaļ bumbai, var es pastrādāt presingā, atspēlāt pakaļ vārtsargā, nu netiks rāk, tas izskatījās varbūt realitātē, kā no atsevišķiem leņķiem varēja šķīst, vārtsargs arī nospēlē, šeit tādas bumbi bija ikavnīkas sitiens un atkal Fergusons, atkal viņš glāb. Trešais seivs, Jānis noķēra mazlietiņa vārtsargu tādā kā nu, atslābušā situācijā, jo likās, ka var kaut ko vairāk izveidot, tagad Izmels Dilmadē, vēl viens sitiens būs bloķēts, kas par pārsvaru Panič. Ātrāk jātīsta šie uzbrukumi pretinieks. Mazliet viņš zaudējis līdzsvaru, sāk grīļoties. Vēl viena piespēle no Janča Čigurs! Tagad ieskaitīs. Esmu pārliecināts, ka šeit neko neatradīs. Mārtiņš! Redzot to kārtīti jau ir atzīmējies. Es pieļauju, ka viņam šādā līmenī smagi spēlēt, jo viņš nav spēlējis pret Eiropas komandām savā dzīvē. Centrējums un Lipušķeks mazliet varbūt arī skarbumu, bet tā lido garām vārtiem. Jo tā, tā ir izspēlēts standarts. Ir aizdomas, ka arī šeit būtu. Mazliet viņa citādi RFS izvietojās nekā ieras, varbūt arī savā ziņā taktikas pārsteigums pretinīgas. Jā, flangos Emers. Arī Maršs netika izteiksmīgu piespēli soda laukumā no Petra Maršs, daudz kas atkarīgs labajā pusē. Mums tomēr nav klasiskais savaļnieks un kreisajā pusē Maršs ar Emersonu. Tas ir tas trumpis, kas mums ir jāizmanto vairāk. Uzvaram gaisā! Ir Žiga Lipušček! Balodis! Balodis! Daniels Balodis pie tālās! Gaidījām valmieriešiem klājās Eiropas sacensībās arī Čempionu līgas kvalifikācija. Atceramies pagājušajā gadā spēlē pret Ļudinas Olimpiju. Piekāpās abos mačos. Karbus atpild no Lārnes, izdodas dabūt bumbu ziemeļīriem, arī sodlaukumā tikt. Čigurs nedabū bumbu atpakaļ, tagad sitiens, tagad ir sitiens un garām vārtiem pēc rikošeta vai nav rikošeta? Nav rikošeta, tas ir Makendrīs, garām vārtiem. Makendrīs sit garām, bet šī epizode parās 10. No rīta, kad vienu maču Rīga Čempionu līgas kvalifikācijā pārcēla pret San Marino čempioniem. Un arī 10. Vakarā. Šovakar Auda par B36. Emersons Ikaunieks. Kreisies flanks ir uguņojošs. Čigurs ar pūlēm. Fergusons savu vārtu priekšā. Ikaunieks neizslēdzas. Atņem bumbu pretinieku centra aizsargam soda laukumu. Liks bez nekādas maiņkustības un izgudrojumiem. Nu, ļoti interesanti. Ļoti gara pauze. Saspriegta pauze. Un vai tiešām Jānis Ikaunieks vai Mareš? Ikaunieks ieskrien. Nē! Panič! Sit un iesit! Panič! Mēs to negaidījām! Mēs nezinājām, kā viņš tālāk! Bet Stepans Panič ar tiešo brīvstienu panāk 3-0 RFS labā Čempionu līgas kvalifikācijas mačā! No šī bija īsta ugunsbumba, kas par ātrumu apaļajiem priekšmetam ielidojot augšējā vārta stūrī. Patiešām šeit varbūt nostrādāja skautings. Sliktā nozīmē priekš Lārnes komandas, droši vien viņi izpētīja, ka Jānis Ikaunieks ir tas cilvēks, kurš visbiežāk ir šādas brīvstienas. Un te pēkšņi lielais lācis no Serbijas, Stefans Panič paņemu iesita spēcīgā stilā bumbu vārtos. Nu 3-0, tas jau ir ļoti... ...spēle, bet tie galā
Herdī Prēga atpakaļ un do. Tu stāstīji par Ziemeļīrijas čempionātu un par Linfieldu. Vēl pateikšu to, ka iepriekšējā sezonā Ziemeļīrijas čempionātā pēc pussezonas precīzi neatceros, bet par vairākiem punktiem, par diezgan daudziem punktiem, apmēram 6 varēja būt. Linfield bija priekšā Larnas komandai, bet Larna tieši pavasara daļā izrāva šo čempionu titulu. Tā Jānis Iekaunieks pamaina flangu Emersons soda laukumā. Piedāvā Sevilla Maiču Kuadio. Emersons 1 pret 1, pats meklē sitienu. Sitiens nav, lai kā tas liktos varbūt no pretējās, no veco tribīņu puses. Tomēr gar pašu vārtu stabu pa tīkliņa iekšpuse. Un Emersons tur šeit LNK sporta parkā tieši zaļajā laukumā. Dabīgo zālīti ir zaudējis tikai vienu reizi. Kopš 22. Gada augusta, un tas tieši arī notika. 22. Gada augustā, tā lai Maiču sitiens no asa leņķa. Netiekšu, ka viegli, bet ar tomēr pietiekamu komfortu sajūtu, ka Fergus